Sveiciens visiem! Braucam mājās no Burtnieka no Copes. Pulkstens bez 15.11. ezerā bija pusē 7. 3,5 stundas pacopētas. 4 līdakas vienu paņēmu uz mājām un viens asars, ko var ieskaitīt vairāk, arī īsti tādas copes nejut. Nu, laikam jau priekš maija mēneša nu, diezgan švaki, bet kaut kas bija. Ūdens temperatūra 14 grādi, ūdens silst, nu, laivu vidēji daudz ezerā. Neredzēju, ka kāds milzīgi cilātu līdakas laivā viena bija piebraukuši. Prasīja, kā ķerās. Uz to brīdi man bija 2 vai 3 līdakas, tad jau copes bijuši. Pastāstīju viņiem, viņi teica, ka viņiem uz abiem vēl neviena. Nu tā, skopais maksā 2 reizes, savā laikā nopirku GoPro kameru un nopirku stiprinājumu, plecos liekamo, nu redz, austiņa nolūza, tāpēc visu nevarēju parādīt un uzfilmēt. Nu ko, pērkam oriģinālas mantas, baudam brīvdienas, rītdienas svētdiena no rīta, ieteicams uz baznīcu visiem, pēc tam uz copi. Lai svētīgas brīvdienas. Čau!